Tātad lūdzu iepazīties ar izsludināto dienas kārtību. Sanāks. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai ir priekšlikumi? Tātad jūs redzat, ir priekšlikums papildināt dienas kārtību ar 8 jautājumiem. Vai ir iebildumi? Ja nav iebildumi, lūdzu balsot par dienas kārtības apstiprināšanu ar papildinājumiem. Kurš lūdzu? Par lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Nav. Tātad pirmais jautājums par sociālā dzīvokļa īres līgumu termiņu pagarināšanu. Šeit lūdzu vēl uzmanības ar sociālā. Par sociālo? Ja tas vārds jāzinā. Jo internetu saucās kā pareizi patiešu servisu dzīvot. Nē, rēmatēji ir sociālie dzīvokļi. Mums nav mūsu servisa. Ir servisa. Mums var būt. Sociālo dzīvokļu nolikums. Mēs neesam pārdēvējuši. Nolikums ir sociāla dzīvokļa un likums ir par sociālajiem dzīvokļiem. Servisa dzīvoklis ir tiem pensionāriem, kas dzīvo kopā. Bet tur ir pakalpojums. Es atvainojos, es domāju, ka tā ir virzība. Nē, šis. Mums šodien piedodam. Olga ir, bet cita. Jautājumi būs. Priekšlikumu iebildam par lēmumu projektu. Pagarināt. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par dzīvojamo telpu īri. Lēmuma projekts tātad izskatīts tautsaimniecības komitejā. Priekšlikums pagarināt dienesta dzīvojamās telpas īres līguma termiņu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Pagarināt īri. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par dzīvojamo telpu īri. Lēmumu projekts izskatīt sociālo jautājumu komitejā un tautsaimniecības komitejā priekšlikums pagarināt. Ministrijas darbs īres līguma termiņu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumu iebildumu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par zemes nomas līguma izbeigšanu. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums izbeigt zemes nomas līgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu par, lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par īres līguma termiņu pagarināšanu. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums pagarināt vienas dzīvojamās telpas īres līguma termiņu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumu vai iebildumu?
Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret atturās nav lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par zemes īrīcības projektu apstiprināšanu. Lēmuma projekts izskatīts tautsaimniecības komitejā, priekšlikums apstiprināt īrīcības projektu. Noteikt nosaukumus lietošanas mērķus zemes gabaliem. Vai lūdzu ir jautājumi par lēmuma projektu? Vai priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par grozījumiem teguma nodomas lēmumā numurs 64. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums apstiprināt grozījumus. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumi vai iebildumi par lēmā projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret atturās nav lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Krustiņš tik kārdīja. Nekustamā īpašuma nodokļa parāda piedziņa. Izskatīts. Finanšu komitejā priekšlikums piedziņa. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikuma iebildumi par lēmumu projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret. Atturās nav lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Teguma novada pašvaldības iedzīvotāju iniciatīvas veicināšanas projekta konkursa nolikuma apstiprināšana. Projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt projektu konkursa nolikumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret. Kur tu lūdzu? Atturās. Es renāksmes. Nav. Pats man tagad vietu. Jā, mums pieņems nākamais jautājums. Jā, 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 cīrš. Jā, tā. Jā, kur ir? Jā, man nebūs tagad viss. Ar tegumu novada nevalstisko organizāciju atbalsta fonda nolikuma apstiprināšana. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt fonda nolikumu. Vai lūdzu ir jautājumi par lēmuma projektu? Priekšlikumu iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies!
pret, atturās nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Ar izglītības iestāžu izdevumu tāmēm pašvaldību savstarpējiem norēķiniem. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums apstiprināt. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai ir priekšlikumi vai iebildumi? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums par pamatkapitālu palielināšanu SIA teguma stāsts. Projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums piekrist palielināt pamatkapitālu. Vai lūdzu ir jautājums? Ir jautājums. Tā kā mēs katru gadu ieguldam palielinot kapitāla daļas, tātad te ir minēts, ka mēs pretī saņemam attiecīgi jaunu daļu. Cik daļas jau esam saņēmuši, ieguldot naudu ķeguma starp pamatkapitālā? Kāda pašlaik tā situācija? Nu, kādā nozīmē? Tātad, daļām par daļu skaitu? Jā, saskaņā publiskās personas kapitāla daļa un kapitāla sabiedrība pārvaldes likuma 73. pārpīmās daļas 1. apakšpunktu. Sabiedrības kapitāla daļa var palielināt dalībniekam, izdarot ieguldījumu sabiedrības kapitālā un pretī saņemot attiecīgi jaunu daļu. Cik daļas tad jau mums ir un vai mēs jau neesam pārņēmuši pilnībā? Daļas mums ir daudz, bet jā. Mēs... situācija būtiski nemainās, tāpēc, ka mums ir 100% daļas. Neatkarīgi, kā mēs ieguldam, šī ir pašvaldības kapitāla sabiedrība un nekāda citu daļu kapitāla sabiedrībā nav. Ir tikai pašvaldības kas kapitāla. Kas ir tā jaunā daļa, ko mēs iegūstam, ieguldot tagad 105 tūkstoši? Te ir rakstīts, mēs saņemam... Tad mēs saņemam vēl 105 tūkstoši daļu, jo mums viena daļa ir 1 eiro. Šī palielināšana, varbūt viņi nevarētu, mēs tos projektus nevarējām samaksāt, labāk mēs palielināšu pamatu kapitālu. Es saprotu, ka tas ir tikai tādēļ, kad ar tiem projektiem tas ir noslēgts. Nē, tas nav tikai tādēļ. Pirmkārt, otrkārt, atmaksāt projektus, mēs viņam nedrīkstam to neatļauj likums. Vēl lūdzu vēl citu jautājumu. Vai lūdzu ir priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu? Man nav skaidra jaunā daļa. Kādā ziņā? Saņemot attiecīgi jaunu daļu. Man nav skaidra šī jaunā daļa, ja mums jau viss piedara. Tāpēc mums ir jauna daļa. Bet varat neskaidrot. Vajag skaidrot. Nu, nē, nu, skaidrot. Tāpēc jautāt, ja nav vēlēšanās uzzināt. Nē, jūs jau teicāt, ka viss piedara, bet kāpēc raksta jauna daļa? Ja viss piedera. Ja viss piedera, tad raksta jauna daļa, tāpēc, ka tā nosaka komerc likums un likums par pašvalsts un pašvaldību kapitāla daļu pārvaldību. Likums paredz noteiktu kārtību, kādā kas notiek. Tajā skaitā ieguldījums pamat kapitālā. Un šeit mēs tā kā likums paredz, tā arī raksta. Vai lūdzu ir citi jautājumi? Ja vairāk jautājumu nav, tad lūdzu balsot par lēmumu projektu. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Lūdzu paturēt, lai var sastaigt. Paldies, pret lūdzu. Paldies, atturās. Un nebalsoja. Tātad nākamais jautājums. Par
finansiāli atbalstu MX Latvijas GC pasaules čempionātu motokrosa organizēšanai. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums atbalstīt pasākumu organizēšanu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Nebalso. Rezultāts. Vēlreiz lūdzu par. Septiņi par. Septiņi par, seši dažādi. Septiņi, nu? Skārtīgi. Septiņi par. Lēmums ir pieņemts, ja? Pirmajā reizē nebija septiņi. Bija. Tas, ka bija. Paldies, nākamais jautājums. Par zemes nomas līguma izbeigšanu. Projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums atzīt par izbeigtu zemes nomas līgumu. Pirms personas iesniegumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret. Atturās. Nav. Jāņems pieņems nākamais jautājums. Par zemes nomas līguma izbeigšanu. Projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums izbeigt noslēgto zemes nomas līgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumu vai iebildumu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret. Atturās. Nav. Lēmums pieņemts. Nākamais jautājums. Par pirkuma līguma slēgšanu. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums slēgt atsevināšanas līgumu par starp gabalu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumu vai iebildumu par lēmuma projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār lūdzu balsot? Paldies. Pret. Atturās nav, jāmums pieņems. Nākamais jautājums. Par pirkuma līguma slēgšanu. Projekts izskatīts Finanšu komitejā, priekšlikums atsevināt. Starp gabalu. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmumu projektu.
nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret atturās. Nav lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par dzīvojamās platības piešķiršanu. Lēmuma projekts izskatīts Finanšu komitejā. Priekšlikums slēgt dzīvojamās telpas izlīgumu. Vai lūdzu ir jautājumi? Vai priekšlikumi vai iebildumi? Risināt jautājumu atbilstoši krīzes situācijai, tā kā es sapratu no Finanšu komitejas. Un, ir krīžu centri un krīžu dzīvokļi, tomlīdzīgi paturot prātā šo konfidencialitāti, risināt atbilstoši piešķirot nepieciešamo sociālo atbalstu. Šādā veidā tas nav risinājums, jo cilvēkam ir ierobežota tā rīcības spēja risinājuma. Ierobežot rīcības spējas. Es sapratu, ka finansiāli un tamlīdzīgi, tātad mēs piešķirot šādā veidā cilvēkam dzīvokli, viņam ir nepieciešams krīzes situācijā, krīzes pakalpojums. Tas nav risinājums. Es sapratu, ka situācija ļoti nopietna, bet es negribu detaļās runāt, tāpēc es pieņemu, ka ir nepieciešams cits pakalpojums. Šis nav risinājums. Noskaidrosim ar sociālo dienestu šo jautājumu, lai varētu lemt, vai tad ir vajadzīgi cits pakalpojumi. Tad ir krīžu centrs, krīžu dzīvoklis un tamlīdzīgi. Nu, lai mēs par to striesti, tātad par to būtu jāspriež sociālajiem dienestam. Un tad... Jā, tāpēc aicinu. Tātad dosim tādu uzdevumu, bet šī brīdī es nedomāju, ka šis jautājums kaut kādā veidā traucē sociālo dienestu pildīt tos pienākumus. Vai lūdzu ir vēl priekšlikumi vai iebildumi par lēmumu projektu? Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Nav, atturās. Tātad lēmums pieņems. Nākamais jautājums. Par deklarētā dzīvesvietas ziņu anulēšanu. Lēmuma projekts izskatīts, manuprāt, Finanšu komitejā. Jāpilgo. Priekšlikums tātad anulēt ziņas. Vai lūdzu ir jautājumi? Priekšlikumu iebildumu par lēmuma projektu. Ja nav, tad lūdzu balsot. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret. Nav. Atturās. Atturās lūdzu vēlreiz. Vēl jātur? Četri man iznāk. Mani neredz? Tevi vairs neredz. Paldies, lai mums pieņems nākamais jautājums. Par Tegumu novada domes ceļu vērtēšanas komisijas izveidošanu. Projekts izskatīts Finanšu komitejā. Tad kas ir šajā sastāvā, varam precizēt? Nosaukt. Tātad priekšlikums iekļaut komisijas sastāvā. Rembats pagastu pārvaldes vadītāju un Tomes pagastu pārvaldes vadītāju. Un Virsgales pagastu pārvaldes vadītāju. Tātad šeit ir domes priekšsēdētāja vietnieks Kotāns. Tālāk ir projektu vadītāja Soboļeva. Izpildu direktora vietnieks Kozlovs. Priekšlikums deputāts Kalniņš, deputāts Teicāns. Kāds ir priekšlikums? Vai lūdzu ir jautājumi?
komitejā runāja, ka visi, visu pārvaldžu vadītāji, kāpēc nav Birzgales pārvaldes vadītāji? Mēs balsojām par visiem pārvaldžu vadītājiem. Mēs nebalsojām par visiem pārvaldžu vadītājiem. Šeit tika, arī komitejā tika balsots par visu kopumā, par atsevišķām personām netika balsots. Vai ir citi priekšlikumi? Vai ir iebildumi? Varam balsot? Tad lūdzu balsot par sagatavoto lēmumu projektu ar minētajām personām. Kurš lūdzu pār? Lūdzu balsot. Paldies. Pret lūdzu. Atturās. Lēmums pieņems, nākamais jautājums. Par atzinības rakstu piešķiršanu Birzgales kultējo orķestrim 35 gadu jubilēju. Šeit nav pievienots dokuments. Tātad finanšu komitejā mēs izskatījām, bet tagad ir rakstīts mazliet savādāk. Šeit nav mēs lēmām personām piešķirt atzinības rakstus finanšu komitejā, es pareizi atceros. Labi, tur ir kaut kas pievienots? Nē, lēmuma projekts nav pievienots, tātad, bet nu, lēmuma projekts ir ļoti īsts un ļoti vienkāršs. Runa bija par divām personām. Par atzinības rakstu piešķiršanu šī jubilējas sakarā divām personām. Vai lūdzu ir jautājumi? Lēmuma projekta. Izņēmuma kārtā tātad komiteja lēma, ka mēs varam balsot, jo būtība ir saprotama un lēmuma projekts nesatura būtiskas apstākļus vai lietas, kas kaut kādā veidā traucētu pieņemt lēmumu. Vai ir iebildumi lūdzu? Nav. Ja nav, tad lūdzu balsot par par neesošo lēmumu projektu, par lēmumu piešķirt šos divus atzinības rakstus. Kurš lūdzu par lūdzu balsot? Paldies. Pret. Atturās. Nav lēmums pieņemts. Tātad informatīvais jautājums. Lūdzu ziniet. Šī gada pirmajos divos mēnešos iedzīvotāju ienākumu nodoklis ir ieskaitīts mūsu novada pašvaldību budžetā nedaudz vairāk nekā bija plānots, un šobrīd ir izveidojusies neliela nodokļa pārmaksa gandrīz 9000 eiro apmērā. Taču pirmie divi mēneši, kā vienmēr, ir mazākā daļa tiek ieskaitīta, nav proporcionāli 1.12. daļa katru mēnesi. 23. februārī tika izsludināts iepirkums ķegumu novada pašvaldības ceļu un ielu ikdienas uzturēšanas darbi 2017. Gada vasaras periodā un piedāvājuma iesniegšanas termiņš ir noteikts 6. marts. 27. februārī tika izsludināts atklāts konkursa, tātad tika izsludināta atklāta konkursa procedūra, piebūva pirmskolas izglītības iestādes gaismiņa ēkai un teritorijas labiekārtošana pirmā un otrā kārta, kā atsevišķas daļas un piedāvājuma iesniegšanas termiņš 3. aprīlis. Un jau šobrīd ir diezgan liela aktivitāte, jo interesi ir izrādījuši vismaz, man ir zināms, vismaz 3 būvnieki. Atklāta konkursa procedūrā Malkas Rīgā ķegumu novada pašvaldības iestādēm 17.–18. Gada atkuras sezonai. Piedāvājuma iesniegšanas termiņā 28. Februārī ir saņemta piedāvājuma 4 pretendentiem. Visās 5. Iepirkuma daļās un tuvākajā laikā tiks veikta piedāvājuma vērtēšana. SIA projekta izpildījis līgumiem ir izgatavotas nepieciešamās ceļazīmes un norādes, kas tiks uzstādījušas 7. pilsētā un Rendats un Tomas pagastos. Tad esam migrējuši, kā jūs jau pamanījuši, uz jauno dokumentu vadības sistēmu Namais City,
Mūsu administrators Mārtiņš Eglīte vairākas dienas pavadījis konfigurējot jauno sistēmu un mācot darbiniekus, taču gandrīz pēc divu nedēļu darba ar šo sistēmu secinājumus no darbiniekiem un arī no vadības, kas intensīvi izmanto jaunā sistēma nenodrošina to pašu, ko vecā sistēma. Viņi ļoti būtiski atšķirās, un rīt mums ir atkārto tikšanās ar X tehnoloģijas pārstāvjiem, lai pārnātu visus jautājumus, un pēc tā varēsim atkārtot skatīties, vai atgriezties tomēr pie iepriekšējās sistēmas, vai meklēt kādu jaunu sistēmu. Ja viņi mums pārliecinās, ka esošā sistēma strādā tikpat labi kā iepriekšējā, tikai mums nav pareizi kaut kas konfigurēts, tad varbūt būs cita runa, bet katrā ziņā šobrīd domē darbs ir diezgan kaotisks, tieši dokumentu apritē. 18. Februārī notika pašvaldības tikšanās ar uzņēmiem, kurā tika pārnāk dažādi jautājumi par turpmāko sadarbību un lauku programmas pasākumiem un interprojektu aktualitātiem tieši uzņēmējiem, kā arī tika prezentēti Ogres biznesa inkubātoru pakalpojumu un arī dažādi citi aktuālie jautājumi. Uzņēmēja puses bija diezgan liela atsaucība par šo pasākumu, piedalījās man bija 40 dažādi uzņēmēji. 25. martā, tātad laikā no pulkstens 20.30 līdz 21.30, pašvaldība piedalīsies Pasaules dabas fonda tradicionālajā pasākumā Zemes stunda, izslēdzot novada pašvaldības ārēju apgaismojumu uz šo vienu stundu. Un aicinot novadu pašvaldības darbiniekus, kā arī visus iedzīvotājus būs atbildīgiem pret vidu ikdienām. Un atzīmējot advokatūras 98. Gadu dienu zvērināta advokāte Ilze Skačkova sniegs mūsu novadu iedzīvotājiem bezmaksas konsultācijas par dažādiem juridiskiem jautājumiem. Dienas konsultācijas plānotais laiks būs 30 minūtes, un advokāte ir gatava pieņemt nemazākā 10 cilvēku katrā sniegšanas pakalpojumu sniegšanas vietā, bet ja būs liela atsaucība no iedzīvotājiem un būs nepieciešams vairāk cilvēkiem šie pakalpojumi, tad tiks pieaicināta vēl papildus otru zvērināta advokāte Snežana Makuraka. Ar advokāti ir saskaņots arī pakalpojumu sniegšanas laiks, un tātad 4. martā, ja šie laiki būs 4 dienas mūsu novadā, un katru dienu no 2 līdz 7 vakarā. Un 4. martā tas būs Lembertē pakalpojuma centrā Lielvārds ielā 3. 15. martā Ķegumā dienas centra telpās Liepalējā 1B, 16. martā Tomē dienas centrā Abelītes. Un 17. martā Birskulē pagasta pārvaldes ēkā par kultūras pasākumiem. 11. martā paredzētais friziera un floristu šovs tiek pārcelts uz rudeni, jo diemžēl nebija pieteikami daudz pretendentu pieteikušies. Taču 11. martā Birskulēs tautas namā būs pūtēja orķestrim 35 gadu jubilējas pasākums. 14. martā pulkstens 6. Ķeguma tautas namā tiks atklāta Aigara Apiņa izstāde. Un atklāšanā būs arī pats paralimpietis Aigars Apiņš. 17. martā pulkstens 7. Būs lekcija sievietes un vīrieša loma. Lekcija vadīs Uģis Kuģis. Tas man arī ir viss. Vai lūdzu ir jautājumi? Kas ar tiltu, kad viņa taisīs cietu? Jā, ļoti labs jautājums aizmirsu pieminēt. Tātad šodien nedēļas sākumā saņēmām iesniegumu, ka viņiem vēl darbi ir jāpagarina. Viņiem nevarēja iekļauties pēdējā noteiktajā termiņā līdz 28. februārim. Tātad tiltas lēkšanas grafiks tāds pats kā līdz šim tiek pagarināts līdz 17. martā. Es esmu viņiem pieprasījis vēstulē detalizētu informāciju par to, kas viņiem kavē un kā viņi plāno nākošajā posmā strādāt, vai viņi ir pārplānojuši savu grafiku un atkal nebūs mums tā, ka jāpārbīda, jo pēc tās sākotnējās informācijas bija
Mēs būtu saskaņojām no 20. aprīļa 16. gadā līdz 20. oktobrim. Un bija plānots, ka 17. gadā arī būs no 20. aprīļa līdz 20. oktobrim. Ņemot vērā viņa šo darbu ieilgšanu, tad mūs uztrauc, ka 20. oktobrī diez vai viņa pabeigs, kā viņa plāno organizēt darbus, lai viņa tomēr iekļautas. Viņiem līguma gala termiņš ir 31. decembris 17. gadā. Viņi saka, ka neviens viņiem nesola kaut kādas atlaides, ka viņi varētu nepabeigt. Nu, ka viņi varētu pārvirzīt šo beigu termiņu tādā tiltu kā slēgšana būs iespējama līdz šī gada beigām. Bet arī esam vēstulē norādījuši visus mūsu nosacījumus, ka viņiem ir jāprecizē šīs dzeltenās ceļazīmes, kas ir pa visiem lielajiem autoceļiem. To šīm dzeltenajām ceļazīmēm ir jābūt ar lieliem burtiem uzrakstītai arī interneta vietnē, kurā var apskatīties lietaugļu ceļiem braucot aktuālu informāciju, ka tablo ir jābūt precīzi informācija, un viņi vēlreiz apliecina, ka viņi bez vajadzības tiltu neslēdz. It kā grafiks mums ir saskaņots, ka viņi slēdz, bet ja viņiem darba procesā nav nepieciešams slēgt tiltu, viņi neslēdz. Un taču informatīvajā tablo var redzēt, ka tilts visu dienu ir vaļā, visu nakti ir vaļā. Praktiskā tagad viņa sāks realitāti. Nu, viņi ir kā līdz 17. martam šobrīd ir, tad viņiem ir kā vajadzētu būt šeit tehnoloģiskajai pauzei, kas bija plānota no 20. Pālu periodā viņiem vienalga nebūs, un tad skatīsimies droši vien no māja, viņi sacauc ar tablē. Alpas auto, ko mūdzēs ar serveru, to nekas nebūt. Kad beigsies pali, tad sāks. Tāpēc, kad nu, mēs ar viņiem esam tā vienojušies, kad viņi šobrīd, viņi man visu laiku raud, ka viņiem visi cilvēki ir nodarbināti te no darbos, un nav neviens, kas varētu apbraukāt un noņemt tās zīmes. Tas ir diezgan, nu, darbietilpīgs, laikietilpīgs, bet viņi sola, ka no 20. aprīļa noteikti būs tās ceļazīmes. Ir pasūtītas un ka viņas tiks uzstādītas jaunas ar jauno informāciju. Tātad šobrīd mēs esam saņēmuši informāciju, ka ir izsniegta būvatļauja. Arī Ķeguma prospekta rekonstrukcija. Tā ir daļai, kas ir no autoceļa līdz tiltam. Tā nav garantija, bet nu, diezgan liela varbūtība, ka vasarā tiks veikta šī rekonstrukcija. Neviens nesaka. No kura datuma, no kura nebeidz? Nu, tik tālu vēl nav, bet tuvākajā laikā mums vajadzētu arī pat datumiem uzzināt valsts ceļu. Tātad iespējams, ka pildīs solījumu un šajā gadā rekonstruēs. Tātad ir vēl ielūgums, kuru man gods jums nolasīt, Ķeguma novada domēju un deputātiem. Ielūdzam jūs 11. martā pulkstenis 16. Birzgales tautas namā uz pūtēju orķestra Birzgale 35 radošo darbu.